Man liekas, ka karš vispār nekad nav jēdzīgs. Tas vienmēr ir bezjēdzīgs. Tam nav nekāda sakara ar cilvēku. Tas ir tik bezjēdzīgi vienmēr. Tie stāsti, kas pēc kara rodas, tie ir stāsti, kam nav sakara ar realitāti, kara bezjēdzīgo realitāti. Tāpēc, ka tie dzīvi, jauni puikas, kas tur nepārtraukti iet bojā karā, jebkurā karā. Un tam nav jēgas nekad.